sauc Elīna un man ir 10 gadi. Mani sauc Laura un man arī 10 gadi. Uzmaniet šo mīlu. Kad šis putnis dzied, tad kabatā jābūt, naudai. Reti, kurš ir redzējis šo putnu? Šī putna krāsa ir saskaņota dabai. Kristīnai Karalai patīk šis putnis. Šo putnu vēl neviens nav ēdis. Šim putnam ir ļoti skanīga balss. Šis putnis nav gaļēdājs. Šī putna balss izklausās pēc mēdīšanās. Uzmaniet šo putnu.